Lai Daugavpilī bērni vasaras brīvlaikā varētu pavadīt laiku lietderīgi, izglītojoši un interesanti, pilsētā sadarbībā ar Daugavpils jaunatnes departamentu vasaras laikā tiek organizētas nometnes bērniem un jauniešiem vecumā no 6 līdz 17 gadiem. Interese piedalīties nometnēs kā katru gadu ir liela. Šogad mums ir 20 nometnes, no tām ir 18 dienas nometnes un 2 diennakts nometnes. Šogad 865 bērniem ir iespēja nodarboties un laiku pavadīt nometnēs. Tas ir vairāk, jo pagājušajā gadā bija tikai 810 nometnes. Daugavpils 3. vidusskolā jūnija mēnesī notiek nometne ar nosaukumu Jaunradas akadēmija. Šajā nometnē kopumā piedalās 100 bērni, kuri sadalīti 4 interešu grupās, proti vizuālās mākslas, floristikas, informātikas un dejas. Tāpat bērni paralēli nodarbībām dodas dažādās ekskursijās. Vairākas ekskursijas jau bijām. Bijām Rotko centrā, bijām Mežciema, vizinājāmies ar zirgiem, vizināsimies ar laivām, arī mēģināsim atrast laiku, lai pavizināties ar plostiem. Mālu centru noteikti apmeklēsim, apmeklējam arī uzņēmumus pilsētas. Nometņu laikā bērni iegūst jaunus draugus, kopā jautri tiek pavadīts laiks, piedzīvoti arī brīži, kurus atceroties nāk smiekli. На лошадях катались уже. Были в кино вчера. Ar zirgiem vizinājāmies. Bijām kino. Bija interesanti? Bija bailīgi. Juris un es gandrīz apčurājāmies no bailēm. Ko jūs skatījāties? Par dinozauriem? Es varu spēlēties ar draugiem, zīmēt, atpusties, dažreiz blēņoties. Arī blēņoties? Jā. Bet nu nedaudz, ja? Jā. Patīk tev nometnē? Jā, es jau 3. gadu. Katra dienas nometne ilgs 20 dienas, sākas pulksteni 8 un beidzas 5 vakarā. Nometnes ir maksas, taču tā kā tās finansiāli atbalsta arī Daugavpils pilsētas dome, bērniem ir vairāk dažādi iespēja, kā nometnē laiku pavadīt interesantāk.